Nu, skaties, katru gadu Latvijā ir ziema un ziemā kaisa sāli uz ceļiem. Un katru gadu apmēram vidēji pusotru mēnesi gadā tiek kaisīts sāls uz ceļiem. Šogad sāli uz ceļiem kaisīs 4,5 līdz 5 mēnešus gadā. Ko tas nozīmē? Skatīt. Šis te pašlaik ir mīnus 7 grādi, bet šī ir šļura. Tas ir reaģents, kurš sēd automobīļa virsbūves, dzelzs daļas. Līdz ar to, ja parastā gadā tava automašīna norūsē pa šo pusotru mēnesi, tik cik viņa norūsē, tad šogad tas notiks 3 reizes lielākā apjomā. Tāpēc kas tev ir jādara, lai tas nenotiktu? Tikko tev pabrauc garām trolejbus, liec nost savu mašīnu un līdz martam vai pat līdz aprīlim brauc ar trolejbusiem. Tad tava mašīna rūsēs daudz, daudz mazāk. Tas arī viss šodienai. Davai, pišķi ļuku un lai labi ripu. Ā! Vēl var uztaisīt pretrūsu substrātu no AutoSpec.lv. Ne jau ar eļiņām sapūst, bet kārtīgi notīrīt, nogruntēt, UBS-iņu, vaskiņu, slēgtos dobumus, nu tā par riktīgo. Bet tas ir dārgi, jā. Labāk noliec mašīnu pie pakša un brauc ar zilo Rīgas satiksmi. Davai, peace!